sveicināti! Mani sauc Monta, un es esmu ieradusies Kuldīgā, lai uzzinātu iedzīvotāju viedokli par dabas kapitālu. Kuldīga ļoti draudzīga dabai. Kur te vēl te mēs vienmēr braucam baudīt dabu? Upe, ūdens kritums, te pilsētas sakopt vispār, visas ieliņas, pie visām mājām ir puķes, viss. Nu, te ir bauda tiešām atbraukt. Droši vien koki, puķis, dzīvnieki. Un Kuldīgā patīk viss. Kuldīga ļoti skaista pilsētiņa, Ventas rumba, parciņi, ieliņas, mājas. Nu, un dabā, protams, ja upi ir blaks, ja ir Ventas rumba, ja ir ūdens kritums. Manuprāt, Ventas rumba ir dabas vērtība, jā. Sistēma pakalpojumi dzirdējis aiz, bet es īsti nezinu, kas tas ir. Kā var izmantot ekoloģiju savā labā, cilvēks nenodarot viņai ļaunu? Nē. Tas ir daba. Vienkārši pieejama daba, es tā iedomāju, es nezinu. Pirmām kārtām jau cilvēkiem atpūtu, labu garastāvokli. Arī ciemiņiem labas emocijas un saprast to, ka bez dabas mēs arī nekas neesam. Ūdens tek cauri pilsētai, tas burbuļojošais, tā skaņieka klusumā tu vakarā sēdi un kad tur burbuļo. Otrkārt, jebkurš, kas iet garam tai upītei, viņš apstājās, pa jebkuru tiltiņu ejot pāri apstājās. Tāpat Alekša upītei ir, tagad es saprotu, ka ir jauns, piemēram, maršruts, kur var iet tā kā pārgājienā. Jebkuru upi, tas ir... Asins rita. Jā. Kā asins rita, ne? Skaidrs skatus. Skaidrs, ka tā ir Kuldīgas ādere, ko ir jāizmanto pašai pilsētai. Ja ir tā Venta, tad viņi ir tas, kas ir piesaistas punkts un vienmēr ir brauks cilvēku. Tieši vai. Nu, kāda daļa varbūt, bet principā jau droši vien, ka netik daudz. Varbūt, ka vajag. Tad cilvēks vairāk sapratīs, kad viņam liksies, ka tas ir kaut taustām vērtība. Jā, noteikti. Protams, tikai nevajag ievest kaut ko jaunu. Protams. Jā, noteikti, suga daudzveidība, dabas kapitāls. Latvijā jau, man liekas, tā suga daudzveidība ir diezgan tādā plaša, lai gan nāk iekšā tie parazīti augi un visādi jauni augi, ja, jo mazliet mainās daba, mainās klimats. Nu, un tas ir pats lielākais kapitāls, kāds var būt.